Čau visiem, te Pauls! Šodien es parādīšu, kā nospēlēt vienu lielisku grupas astronautu dziesmu, kur sauc Dejo trakāk. Kā redzat, es šodien esmu ar elektrisko ģitāru, bet ja jums tādas nav, tad nestraucieties, jo jūs varēsiet, neatkarīgi no tā, kāda jums ir ģitāra, nospēlēt visu, ko es šodien parādīšu. Tad ķeršos klāt pie rādīšanas. Dziesmē kopumā būs trīs dažādas daļas, un es tā secīgi arī parādīšu, kā nospēlēt. Pirmā daļa ir pantiņš, tā kā dziesmā šajā daļā nav ļoti izteikts ģitāras partijas, tad es imitēšu to, ko dara basģitāra, kas šajā daļā, ja tā varētu teikt, uzņemās galveno lomu un ierakstā ir izteikti priekšplānā. Šī daļa izklausīsies šādi. 3, 4... Šajā daļā tiks izmantot akordi, kurus sauc par kvintakordiem. Angliski viņus sauc par power chords. Šie akordi būs ļoti vienkārši, jo neatkarīgi no tā, kur viņi tiks spēlēt, viņiem visu laiku būs viena un tā pati forma. Lai izveidot pirmo kvintakordu, pirmais pirksts jāuzliek uz sestās stīgas trešās labas un ceturtais pirksts uz piektās stīgas piektās labas. Akordiņš kopā izklausīsies šādi. Tālāk mums būs ar labo roku jāizmanto slāpēšanas tehnika, kur plaukstas šī daļa ir jāuzliek uz stīgām. Šādi. Bet jāuzminās, lai neuzliktu viņu pa tālu, jo tad skaņa tiks pilnībā apslāpēta, kas izklausītos šādi. Pēc tam ir ar labo roku jāspēlē vienu reizi uz leju. Un šajā reizē, kā redzat, skaņa būs apslāpēta. Pēc tam divreiz jāspēlē uz augšu. Un skaņa nebūs slāpēta. Bet pēc katra stringšķa ar to pašu plaukstas daļu ir jāpieskaras stīgām un jāapstādina skaņa. Viss takts kopā skanēs šādi. Otrajā taktī kvintakords izskatīsies nedaudz citādāk, bet tas ir tikai tāpēc, ka viņš tiks spēlēts, izmantojot brīvo stīgu. Tad spēlēsim sesto stīgu kā brīvu stīgu, un pēc tam jāuzliek pirmais pirksts uz piektās stīgas otrās labas. Un tagad šis akordiņš jāspēlē ar ritmu, kuris demonstrēja iepriekš. Trešajā taktī vajag pirmās takts akordu pārvietot tā, lai pirmais pirksts ir uz sestās stīgas septītās ladas un ceturtais pirksts ir uz piektās stīgas devītās ladas. Un atkal tiek izmantots iepriekš minētais ritms. Un ceturtajā taktī šis pēdējais akords ir jāpabīd vienu ladu uz priekšu. Jeb pirmais pirks uz 8. ladas un ceturtais pirks uz 10. ladas. Atkal jāizmanto iepriekš minētais ritms. Tagad es nospēlēšu visu pirmo daļu kopā. 3, 4... Otrā daļa būs starpspēle, jeb pārēj uz piedziedājumu. Šajā daļā būs trīs akordi. Pirmais būs F akords, kuram pirmais pirksts jāliek uz pirmās ladas un jānospiež visas stīgas. Tad jāliek trešais pirksts uz piektās stīgas trešās ladas. Tad ceturtais pirksts uz ceturtās stīgas trešās ladas. Un otrais pirksts uz trešās stīgas otrās ladas. Tālāk būs AM akords, kuram pirmā un piektā stīga būs kā brīvas stīgas. Tad otrais pirksts jāliek uz ceturtās stīgas otrās ladas. Tad trešais pirksts uz
trešās stīgas otrās lades un pirmais pirksts uz otrās stīgas pirmās lades. Un pēdējais akords būs G akords, kuram ceturtā un trešā stīga būs kā brīvas stīgas. Tad jāliek otrais pirksts uz sestās stīgas trešās lades, pirmais pirksts uz piektās stīgas otrās lades, trešais pirksts uz otrās stīgas trešās lades un ceturtais pirksts uz pirmās stīgas trešās lades. Šajā daļā labā roka spēlēs tikai vienu reizi uz katru akordu. Pēc pirmā panta starpspēle būs šāda. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Jeb, F akords. Divas taktas, AM akords vienu taktu un G akords vienu takti. Bet pēc otrā panta starpsējā būs nedaudz citādāk. Šāda 3, 4, 1, 2, 3, 4. Jeb kā redzējāt, viņa bija garāka un konkrētāk tas bija F akords divas taktis, tad AM akords divas taktis, tad atkal F akords divas taktis, vienu takti AM akords un vienu takti G akords. Un trešā daļa būs piedziedājums. Šī daļa būs pati grūtākā, jo tajā tiks izmantota funka stila stringšķināšana. Šī stringšķināšana no parastas akordu stringšķināšanas atšķirās ar to, ka kustība pamatā nāk no plaukstas locītavas, nevis no elkoņa locītavas. Šeit ir jāiedomājas, ka jūs purinātu roku šādā te veidā. Ja kā redzat, pārstrātā kustība nāk tā kā no plaukstas locītavas. Jūs varat vēl arī pamēģināt vienkārši ar kreiso roku paturēt elkoņu uz vietas un censties purināt šādu te kreiso. Tas ir labo roku, lai jūs saprotat, kādai te kustībai ir jābūt. Un šim ģitārspēles veidam ir raksturīgi, ka notiek regulāra maiņa starp slāpētām notīm un neapslāpētām notīm. No sākuma es izstāstīšu, kādus akordus būs jāspēlē un, tādu, ka, un tad kādu ritmu būs jāizmanto. Pirmais akords būs C akords, kuram trešais pirksts jāliek uz ceturtās stīgas desmitās lades, tad otrais pirksts uz trešās stīgas devītās lades. Un tad ar pirmo pirkstu jānospiež pirmā un otrā stīga uz astotās lades. Viss akords skanēs šādi. Otrais akords būs G basā B, kuram ar trešo pirkstu jānospiež ceturtā stīga devītā lade. Kas izklausīsies šādi. Ar otro pirkstu otrā stīga astotā lada un ar pirmo pirkstu jānospiež pirmā, otrā un trešā stīga uz septītās ladas. Viss akords skanēs šādi. Trešais akords būs AM akords, kuram ar trešo pirkstu jānospiež ceturtā stīga septītā lada un ar pirmo pirkstu jāspiež pirmā, otrā, trešā stīga uz piektās ladas. Viss akords skanēs šādi. Un pēdējais akords būs F basā A akords, kurš būs tieši tāds pats kā G basā B akords, tikai pabīdīts divas lades atpakaļ. Kā redzat, šis akordiņš skanēs šādi. Un dziesmā piedziedājumā akordu secība būs tieši tāda pati, kāda es tikko skaidroju akordus, jeb C, G basā B, AM un F basā A.
Tad nu, tagad es parādīšu ritmu, kas tiks izmantot šajā dziesmā, un kurš būs divu takšu garš uz katru akordu. Ja runa ir par labo roku, tad tā konstanti kustēsies visu laiku lejā augšā. Ritmus skaidrošu par četrām notīm un izmantošu pirmo C akordu kā piemēru. Pirmās četras notas būs tādas, ka pirmā notas tiks spēlēta, bet pēc tam būs trīs slāpētas notas. Lai iegūtu šo slāpēto skaņu, tad ar kreisās rokas pirksti vienkārši jāatbrīvo, bet nav jāatlaiž vaļā. Tas izklausīsies šādi. Nākamās četras notas būs tādas pašas kā pirmās četras. Jeb no sākuma vienreiz nospēlējam un pēc tam trīs slāpētas. Pirmās astoņas notas kopā skanēs šādi. Nākamajās četrās notīs būs tā, ka pirmo un ceturto notu spēlēs, bet otro un trešo notu spēlēs kā apslāpētas notas, kas skanēs šādi. Pirmās 12 notas kopā skanēs šādi. Nākamajās četrās notīs pirmā būs slāpēta, bet atlikušās trīs tiks spēlētas. Tas skanēs šādi. Ar šīm pēdējām četrām notīm beidzas pirmā takts. Pirmā takts kopā skanēs šādi. Otrajā taktī pirmajām četrām notīm, pirmā, otrā un ceturtā būs slāpēts, bet trešā tiks spēlēta. Tas skanēs šādi. Apvienojot ar pirmo taktu, kopā tas skanēs šādi. Nākamajās četrās notīs pirmā tiek spēlēta, bet atlikušās trīs ir slāpētas. Kas skanēs šādi? Kopā ar jūs iepriekšējo tas skanēs šādi. Tad nākamajās četrās notīs pirmo un ceturto spēlējam, bet otro un trešo slāpējam, kas skanēs šādi. Un apvienojot to visu kopā, tas skanēs šādi. Pēdējās četrās notīs būs tā, ka pirmā tiek slāpēta, bet atlikušās trīs tiek spēlētas. Kas skanēs šādi? Tagad es nospēlēšu visu ritmu kopā divas reizes.
Un šis divu taktu ritms ir jāatkārto katram akordam vienu reizi. Tagad es nospēlēšu visu piedziedājumu kopā lēnām. Un ātrumā tas skanēs šādi. Noslēgumā es nospēlēšu visas daļas pēc kārtas. Pantiņus atkārtošu divas reizes. Staru spēli es spēlēšu tādu, kāda tā bija pēc pirmā panta. Ja neatceries, kāda tā bija, tad ieteiktu vienkārši patīt video atpakaļ un paskatīties. Un tad es nospēlēšu piedziedājumu divas reizes. 1, 2, 3, 4... Paldies, ka skatījies šo video. Ja tev rodas kādi jautājumi vai varbūt ieteikumi, kādu vēl astronautu dziesmu tu vēlētos, lai es parādu, kā nospēlēt, tad atstāj to lejā zem video komentāru sadaļā un tiekamies nākamajā video. Atā!